Čau, čau visiem, te ir tu. Esam atpakaļ rastā, tikko izskrēju no savas bāzes, kas ir bišķiņ uzaugusi, lai gan es jau tiku izraidots vienreiz, bet es esmu diezgan daudz pavadījis laiku mēģinot to bāzi atjaunot, un viņa ir diezgan plašāk jau palikusi, tā kā ir ok, pagaidām nav gan man nekā daudz vēl, nav nekā daudz resursu, bet bet būs ok. Šobrīd es tikko drops tieši izkrita, tā kā es dodos tam pakaļ. Es gribētu viņu dabūt. Varbūt kaut ko labu var dabūt, bet īstenībā man nevienu reizi nav nekā labi izkrits no tiem dropiem. Nekad, nevienu reizi nekas labs nav bijis. Labākais, kas man ir bijis, man liekas, bija bolt actions. Jā, tas man liekas bija labākais, kas man ir gadījies no šitiem dropiem šitajā serverī, tā kā es nezinu, man viens cits teica, ka viņš jau ir dabūjis, nezinu, cik tur šitos C4 no airdropiem, bet man nekas vienkārši nav veicies galīgi, laikam jau. Lai gan es esmu dabūjis viņus jau kādus, baigi daudz jau ne, bet kādus tas bija mans telefons. Aizmirst skaņu izslēgt, ko es izdarīšu tūlītās, jo savādāk, fuck. Jo savāk nebūs jautri, vai ne? Ok, skaņa ir izslēgta. Turpinam bliest uz turieni. Metāls. Es ceru, ka te nav turēt, kas man nobliezīs. Jā, bet kā jau teicu, man nav veicies ar šitiem te draupiem. Neko labu neesmu dabūjis, reāli. Pilnīgi neko. Ne C4, ne kaut kādus šos rocket launchers, neko tādu. Pat supply signāls es neesmu dabūjis. Supply signāls es vienkārši esmu atradis tajā domā, kas mums ir aiz muguras, tā bumba. Tur es dabūju supply signāls, bet arī no tiem dropiem es neko labi nedabūju, tā kā man liekam neveicās. Un jā, šobrīd nav neviens serverī, lai gan ir, principā, ir vakars, cik nu vakars, 5:30, tas ir vakars, bet neviens nespēlē šodien, es nezinu, kāpēc, bet, bet jā, slēgsim čatu ārā, labi, tāpēc tur nav neviens, kas rakstīs, bet vienalga, ja kāds ienāks, tad jā. Ok, tas drops ir kaut kur tur, mēs varam, viņš te patās netālu būs, tā kā mēs varam kaut ko pādauzīt pa to laiku, varbūt kaut ko liederīgu savākt, piemēram, jā, burvīgi. Tieši tas, ko man vajadzēja. Ok. Stubā saule man bez jārā, neko nevar redzēt. Jā. Ok, viņš ir mazliet vēl uz priekšu. Vēl mazliet uz priekšu. Šeit? Gandrīz. Gandrīz šeit. Ļoti labi. Mēs varam vēl kaut ko pīšķiņu padauzīt. Un dabūt kārtējos sūdus. Ko mums galīgi nevajag. Jā, tā spēle dar. Viņa man neciena. Sākuši raudāt. Nē, nesākuši. Es neesmu atkarīgs no šitā spēles. Vēl viens starps, purvīgi. Mēs varam uzlikt viņu pavirst ļoti jauki, lai neaizņem lieku vietu. Tā, kur mūsu drops? Viņam ārēk viņš ir. Ļoti jauki. Nu, vai mēs šoreiz beidzot dabūsim kaut ko labu? Visticamā, ka nē, bet nu jā, kā vienmēr. Nekā laba. Nekā labā šito varam pataisnot. Mēs miskastā. Burvīgi. Burvīgi. Jā. Kāpēc gan nē? Ok, šis izstās bišķiņ izraidots. Tā, kas tur mums ir? Tur mums ir water treatment plants. Ok. Jā, burvīgi.
Bruņas. Okay. Kaut ko padāzīsim mazliet. Un, ko mēs varētu darīt? Es domāju, ka mēs... Man bija vispār doma doties... vispār bija doma pavisam savādāk šim videoklipam. Man bija doma doties uz... uz šajienu, uz treinjārdu. Bet, pat cik mēs esam atskaitījuši šajieni... pa ceļiem uz mājām mums būs domas, tā kā... Jā, tur arī laikam ieskriesim. Ej, cūķis! Man vajag to. Man vajag cūķi, jo man vajag... nevis sulfuru, bet low grade fuel, tā kā... Tā kā šo te man vajag, tas noderēs. Slabākais jau lāču šaut nost ir, bet nē, šis arī labs. Ok, animal fat man toču vajag, tā kā šito man nevajag, īstumā šo te man arī nevajag animal fats. Un jā, tas ir, ok, varam uzreiz īstumā uztaisīt, lai liek neaizņem vietu. Hello, oh, čau. Jā, nabaga stirna vai briedis vai, nu jā, kaut kas tāds. Aha, aha. Šito mums nevajadzēs, paldies. O, to mums vajadzēs. Ok, varam uztaisīt vēl. Vēl 20, ļoti labi. Ok. Mums šeit kaut kas ir, jā, kaut kas ir. Kurvīgi, kā te ir mēsli. Būtu smaz iedevuši kaut kāds atsperas vai tos zobratus. Tas ir kaut kam noderīgs, bet šitie visi mēsli, pfff. Nekam nav derīgi. Ok, tos man toču nevajag. Jā. O, nu tas ir kaut kas sakarīgs. Lai gan. Ok. Ok. Jā, mēs varam iet čajā, te pa ceļam vēl. Jā, man tāds aizdoms, ka šis videoklips varētu sanākt diezgan garš. Es ceru, ka jums nebesī pārāk gari videoklipi, bet... Ja jums gadījumā besī, un jūs negribat reāli skatīties tik garus videoklipus, tad jūs varētu īstenībā man pateikt. Jūs varētu man īstenībā pateikt, lai... Kāpēc un nomet zemē, un tu tīzlasēs? Es... Tur ir divi, vai ne? Ah! Besika tā ir. Labi, nomatīsim šo te. Jā, tur ir divi. Nu, vo, un tagad ir trīs. Kāpēc? Nu, ok. Loģika. Ko mēs varētu īstenībā darīt šeit? Mēs varētu... Ir vēl kāda kasta? Nē, laikam šeit vairs nav. Mēs varētu kaut ko izšķēdīt, piemēram, šitos te. Ko mēs vēl varētu izšķēdīt? Bžu, mēsli. Ok, šo te. Ko vēl? Nē, nafig, šitās arī, šito arī nafig. Ko vēl? Labi, šito es nafig metīšu ārā, bet šis nevajag. Tāp tas necik nav. Ā, vēl šitos te, davai. Ok. Tieši tas, kas vajadzīgs. Jā, kā tad? O! Ē, labi, zirgi vispār nav jāiekšaut, no viņa taptās neko labi nevar dabūt. Ej, divi veseli. Skrien prom. Ok, ko mēs... O, high quality metals. To gan, tas gan ir vajadzīgs man. Šitā mēs varam kaut ko... Ah, tas ir repair bench. Never mind. Man viņa nevajag. O, kamera. Tas jau ir kaut kas labāks. Boing, doing, doing. Ok, kaut ko dabūjām. Dabūjām vēl vienu blade. Nu, labi. Nē, labi, vienalga. Dodamies atpakaļ. Uz šo te domu. Čik, čik.
Kaut kas tev tad pa ceļam ir dabūnams, jā, piemēram, kastes un mucas un tā tālāk, bla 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 bla, vai ne? Ok, atspēr, tas ir tas, ko es labprāt paņem. Ok. Labi, īstenībā, davai, būšu atpakaļ tad, kad būsim domā, jo, nu šitien, tos mēslus visu sāk pa ceļam. Es pieļauju, ka jūs to nemaz nevēlaties redzēt. Es tā pieļauju. Es, protams, nezinu, bet nu... Es vienkārši pieļauju, ka cilvēki negrib skatīties ļoti, ļoti garu videoklipu. Kas varētu notikt, ja es to te visu filmētu un... neko negriezt ārā. Ok, tur es palaidu garām, bet nu, anyway. Labi, davai, tiekamies domā. Ok, mēs principā esam atpakaļ. No, atpakaļ? Nē, mēs esam domā. Nu, pie doma nonākuši. Zināt, kas man besī? Nu, pagājušā nedēļa izlaidžu to update un... Es nezinu, kā jums. Bet man ir palicis sūdīgs FPS. Es iepriekš pat spēlēju uz diezgan labā kvalitāti. Bet... Man bija reāli labāks FPS. Tagad viņš pasties nokrīt zem 60, kas ir vienkārši brutāli tīzli. Man nenormāli besī spēlēt, ja ir reāli zem 60 FPS. Tas ir kaitinoši. Es reāli neciešu. Jā, viens, ko mēs varētu nomest. Jo man reāli gribās ņemt to eļu, ko es pēc mājās varētu pārstrādāt par low-grade fuel. Ko mēs varētu mest zemē? Reāli man... ko mēs varētu... Atspēras točnotīs šito, te mēs varam nomest zemē napirviņu. Ok, to es paņemšu. Un inventorijas ir pilns, es ceru, ka nebūs... Ok, to mēs nevaram paņemt, jo man inventorijas pilns. Bet jā, es droši vien neesmu vienīgais, kam ir palicis sūdīgs FPS pēc iepriekšējā update. Lai gan man liekas, ka viņi teica, ka viņi ir kaut ko ģipa uzlabojuši, lai būtu labāks FPS un tā tālāk, bet nu īstenībā man ir palicis sūdīgs FPS pēc šis update. Es ceru, ka šodien, jā, šodien ceturtdien, kad es to ierakstu, šovakar, kad iznāks jaunies updates, es ceru, ka viņi to būs salabojuši, jo es nevaru man kaitinuši tā spēlēt. Es reāli ir kaitinoši. Bet sevišķi domā, ka tev ir jālic tas tīzlais leciens, kurā es mēģinu bieži nosisties, tad ar šitādu FPS ir grūti pārlikt. Ir grūti notrāpīt to brīdi, kad tev īsti jālic ir, ja tu esi pieredzis pie normāla FPS. Tā kā, jā, es ļoti ceru, ka viņi ar šo update to izlabos. Savu suprīgu uzlabojumu, kas ir neko nav uzlabojis. Bet, nu, tad jau mēs to jau mēs manīsim. Up, man likās, ka es kaut ko redzēju, bet laikam jau nē. Tā, te nav kasti pa lielu brīnumu. Ok. Pum, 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 pum. Ot, reāli, jā, pasies, te 40 FPS, nu kas tas ir? Tas ir, man besīt. Sorry, ka es tā čīks, bet man reāli, man kaitina spēlēt ar mazu FPS. Es reāli nepirku video kādu pa 500 eiro, lai spēlētu 40 FPS, un come on. Kas tas ir pa stulbumu? Bet nu, jā, neko darīt, nu. Vienkārši jāatcer, ka viņi to izlabos, pēc iespējas ātrāk, lai nebūtu jāspēlē šitāds Tetris. Vienkārši jāatcer, ka viņi to izlabos. Citu variantu nav. Pupurupurupupu. Davai. Šitien jau ir bailīgi ar tādu FPS lekt. Bet nu labi, tas ir pavisam vienkārši leiciens īstenībā. Te arī nevajadzētu nokrist zemē. Sorry, man kaut kas... Kaklā graužās besjērā. Grūti parunāt, tā ir, bet nu... Ok, šitie te jau man ir četri savākti šitie te mazajā skrējienā. Nopietni, te arī kasta nav šo, es kas notiek? Nav taču neviens pat online, kāpēc nav kastas reāli tur. Ok, tagad ir kamikādas leciens, kurā es ceru, ka es nenostīšos. Ah, jē.
Bija labi. Tāpēc, ka īstenībā uzlēju skatoties, bija normāls FPS. Tad bija ok. Jā, un parasti jau viss labākais ir pašā augšā, tāpēc es ļoti ceru, ka es arī kaut ko, kaut cik labu dabūšu. Jā, šeit augšā. Ir kaut kas labs, cerams. Četras kastes ir... Ok, tas ir... Atkal kaut kas jāmet ārā. Šoreiz metīsim ārā ko? Šilt šo te. Dators vēl viens. Vēl vien kamera, tas arī ir ļoti labi. Un pēdējā kaste, o, 21 high qualities un scrap. Kas nav nekas īpašs. Ok, tagad laižamies lejā. Brīnums, ka mēs nenositāmies, protams, mēs vēl varam paspēt to izdarīt. Nā, bez problēmām. Ok, kaut ko mēs savācam, kaut ko ne, jo visu mēs nevaram savākt vairāk. Nu, neko darīt, neko darīt. Būs jau labi. Būs jau labi, gan jau pārdzīvošu kaut kā. Naktī paraudāšu spilnetiņā bišķiņ, un tad jau viss būs kārtībā. Ok, tik tālu mēs esam, man tikko likās, ka es noktīšu zemē, bet nu ok. Viss tomēr ir kārtībā. Ok. Esam tik tālu, tagad savāksim šīs te mucas un dosimies mājās. Beidzot. Vai mums ir jēga doties tur augšā? Jep, ir. Ah, tev ir vēl viena. Paslēpusies, kur nekas saprātīgs nebija. Kas ir labākais veids pēc jūs domājam, kā taisīt high quality metalu tagad? Es vispār nezinu, vai mining quarry šitie te... Vai viņi dod high quality metalu? Gan jau, ka dod. Bet... Ko ir vislabāk pārvēst tajos galdos? Ko ir labāk pārvēst skrepos, lai dabūtu high quality metalu? Man liekas, ka šitie te... Tie tip oktāni baloni deva high quality metalu, viņus pārveidojot. Es gan neesmu pārliecināts. Jo vienkārši vācot metālu, tas ir baigi ilgi dabūt viņus. Sveiki. Atā. Ok, bet īstenībā ar šo te arī man šķiet, ka tad noslēgsim šo epizodu. Vēl jau, protams, es esmu vienīgais serverī. Nu jāgaida, ka nāks ciemiņi kaut kādu. Jā, reku man bāzi. Tur viss notiek. Viss tur notiek. Metāls. Bāze ir, man ir četrkārša siena, laikam tagad es pat nezinu, četrkārša vai piecārša siena. Es ceru, ka viņai nevar pārlikt pāri vairāk, jo iepriekš man izraidoja, man bija siena jau, bet man bija laikam, man šeit kā divi slāņi. Un nu jā, tad bija tāda lieta, ka stubās cūkas tik izturīgas. Bija tāda lieta, ka jā, man izveidoja pārlicot pārtai sienai un blabri blablā. Un tā man izveidoja, jā, tas nebija baigi jauki, bet nu tā, tāds noteikti, vai ne? Ok, šitos man nevajag, paldies. O, animal fats, tas ir vajadzīgs. Ok, uztaisam low grade fuel, 40, burvīgi. Nē, to nē. Paņemsim ierodas labāk. Un dosimies mājās. Tā kā, jā, paldies visiem, kas skatījās. Atstājiet kādu komentāru, vai jūs gribat redzēt garas epizodes vai īsākas, kur ir reāli tikai kaut kādi īsi momenti safilmēti, vai jūs gribat redzēt šādas pilnas, nu var teikt pilnas epizodes, kur jūs visu principā redzat kā un kas notiek. Jo, nu jā, vienkārši būtu labi to zināt, kādas videoklipus labāk taisīt. Tā kā tā. Ai, nu kā, jā. Paldies visiem, kas skatījās un tad pagaidām čau.